Sanāca tā, ka tieši FIBA pacēla savā sapulcē, hei, mēs gribam e-sportu, un Latvijas basketbola federācija, viņi saka, hei, mums puišs rekur taisa, jā, un es taisam pirmo Hypertonu, un man ir rīt panorāma atbraukus, man pienāka, man saka, klausies, tikai nerunājam par datorspēli, nesakiet dators, viņi saka, mūsu skatītāji varētu nesaprast. Tu varētu skatīties Messi spēles laikā, un viņš ar tiem runā. Tu viņam uzdod jautājumu. Andris Grīnbergs, satura veidotājs, producents un GoX Animo LV līdzīpašnieks. Andris par sevi saka, problēmas dara mani laimīgu. Jauni biznesa virzieni rodas apmierinot savas vajadzības, un parasti tas ir ekonomiski pamatots lēmums. Kopā ar partneri Jāni izveidojas e-sporta biznesu, studiju un komandu, kas nodrošina dažādu pasākumu filmēšanu un pārraidi tiešraidē. Iespējams, viena no panākuma atslēgām ir partneru rakstura un temperamenta kombinācija. Un, protams, aizrautība un personiska interese par e-sportu. Vai e-sporta biznesa ir pielīdzināms tradicionālajiem sportam? Vai e-sporta jomā ir viegli atrast darbiniekus ar vajadzīgajām prasmēm? Šajā sarunā uzzināsiet, kā var pelnīt ar e-sportu, satura radīšanu un kādas šajās jomās ir biznesa iespējas. Parunāsim par Andra pieredzi. Jo mēs ar Eni gribējām saprast, vai mūsu bērni, kas spēlē datoru, ir pieskaitām pie e-sportistiem. Ne, nekādā gadījumā. Nē, jā, nu, tā nevien tas pats, vai ja tu no rīta izēji skriet, vai tu esi sportists, tu sporto, jā, bet tu neesi, ne, tu profesionāli, jo e-sportists tas ir vairāk kā tāds profesionāls arī tam pašam sportistam. E-sportists tāds kārtīgs skaitās jau tas, kurš saņem naudu par to. Es domāju, tas ir algas jautājums. Nu, principā, jā, faktiski, jā, tas ir, nu, vai no algas, vai nu ir kaut kāds līmenis jau, kad, nu, ka tu esi ļoti perspektīvs, tu līdās kaut kam vajadzētu notikt, jā. Spēju spēlēšana, tā ir tieši tā gameošana, spēlēšana, sauciet kā gribiet, un arī cilvēkiem ir ļoti daudz, es domāju, šeit arī būs, kad e-sportam mēģina piedēvēt ļoti daudz šīs kategorijas, gan streamošana, gan vēl kaut ko, tas vairāk ir tuvāk tāpatās gamingam. Tieši, nu, spēju spēlēšanai, izklaidē, vēl kaut ko, viņi ir savā starpā saistīti, bet tas, izmēr daudz tagad e-sport spēlētāji izvēlās, kad beidz karjeru pāriet uz tām tiešraidēm. Mm-hmm. Bet viņš, vai viņu var skaitīt par tādu aktīvu e-sportistu, vairs īsti nē. Ok, tas ir cits naudas pildīšanas veids, ja? Nē, jā, jā, tas ir, tā kā tur, nu, es izskaidroju. Ļoti interesantas vārds sports, ne, klāt šeit. Nu, liekas, nu kā, nu, sportists tur svīst, un viņš tur plosās. Šautrīns ir sports, šaks ir sports. Jā, tas ne, jā, jā. Argumentīvi atstrādāt. Nē, es pat, ja tagad mēs skatāmies tur tās pašās profesionālās komandās, tas, kā tiek strādāts ar tiem cilvēkiem, tur ir trakāk nekā kādās parastos sporta veidos. Tu domā par menedžmentu, kas ir apkārt, jā? Jā, tur ir psihologi, visiem treniņi ēšana, viņi nevar. Nu, ten ir tas veselā miesā, vesels gars, ja, kad, nu, kad lielākā daļā ir... Nav visu dienu tikai pie datora, bet... Respektīvi, es kā e-sportists algu varu, nu, tā kā naudu pelnīt... Ja es esmu kādā komandā, man kāds maksā algu, ja? Vai ir vairāki veidi. Nu, jā, nu, pārsvarā jau skaitās saņem? Tas pirmais profesionālais līgums kaut kāds. Agrāk bija ļoti viegli latviešiem uz Krieviju. Mm. 90% tā arī sāk savu karjeru caur Krieviju, jo mēs varējām runāt krieviski, spēlētājiem ir ērti ņemt, nu, un tas bija tāds standarts ceļš, ja, nu. Šobrīd atkal jau mūsu skatās visa Eiropa, tādēļ, ka divi latvieši ir pašā augstākajā punktā. Kas pelna tiešām puiši 2 miljonus pelna spēlēt spēles, nu tad mums ir vieglāk, jo uzreiz visā, jo tur Latvijā ir šie divi, tad varbūt vēl tur kaut kas ir, nu tur tāds. Tas praksa tāds... runā pat par sevi. Jā, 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 nu un talentīgi puiki mums ir, un tāpēc tas tā. Bet, jā, nu, pārsvarā tā ir kaut kāda komanda, gamēr tev nav komandas, varbūt, nu, kaut kāds tur jau sadarbības sāk parādīties. Tu jau redzi, ka ar to cilvēku sāk veidoties kaut kāds troksnes, tāds saucamais. Nu, viņi varbūt tās, viņš vēl nav atradis savu īsto komandu vai vietu, kur būt, bet, nu, viņš jau... Nu, bet, nu, tu sākumā neesi tas sportists, tad, nu, kādā veidā tu kļūsti pamanāms, ka tevi, es nezinu, ierauka, vai tu pats proaktīvi, ir, vai nu mūsu bērni, piemēram, viņiem proaktīvi, būt tagad tu kaut kā jāpiestrādā. Nu, ir katrai spēlē noteikti ir tas savu kaut kādi cikli, ir spēles, kurām ir atvērta veida sacensības, kurās tu var tā kā pieteikties un vienkārši amati, pierādot, jā. Nu, viņi skaitās vienkārši standarta sacensības, jā, nu, viņas neskaitās augstākās klases, bet jā, un tad tur izcīnot, tu vari tā kā tev kāds pamana, redz, tieši tā,
ka dato gamings kā tāds vispār tas ir uzreiz tiešraides video, ir ļoti daudz satura ap to, ja tu esi labs, ja tu taisi visādas brīnums, tad tev agri vai nu, vēl pamanīs cilvēki. Jūrspēc, ja tu arī saturi tā esi. Ja no, tur... pat ne tu, ja tu esi tik amazing, ka dar brīnuma lietas ar tevi vienkārši saturs sāks parādīties, jo, ja piedalies kaut kādā šamtieru turnīrā, ir iespēja, ka viņam ir tiešraidi, ir iespēja, ka rāda labākos moments, ir iespēja, ka, un ja tas ir wow moments, tad to tālāk liek cilvēku. Un... Nu, tad man uzaicina kādā komandā. Jā, jā tad tev varu kādā komandā. Pat draudzībā ļoti bieži ir latvieši, jā, pirmais latvietis tika, viņš tika laikam, spēlēt turnīros viņu pamanīja, un otrs, tā kā viens no kādiem seniem komandas biedriem, ko sen spēlējis, viņam komandā vajadzēja tādu spētā, viņš tā, oh, šis tieši mums dar kā piektais. Nu, pēc visu tās, gan kā, kāds viņš kā cilvēks, gan kā spēlētājs, un tad uzreiz arī, nu, tad tas tāds ļoti, ļoti dažādi. Tas tāpatās kā biznesā, ja, nu, citsņām darbinieki tikai pēc CV, augstskola vēl kaut ko, ir cilvēki, nu, piemēram, kā es, kurš handpiko kāds konkrēts darbinieks, nu, un tu var neko nemācīt, es tev iemācīšu, bet man vajag tieši tevi, jo es zinu, ka tu nesalūzīsi visticamākais. Jā, tev pareizā attieksme. Un... Jā, nu, bet tā, un nav pareizā vai nepareizā, jo katram jau ir savu tā pieeja, un katrs būvē to savu kāršnamiņu, kā viņam vieglāk ir, bet... Kādā medīšana noteikti klasiskajā sportā, tur būs arī skauti, treneri atnāk apskatās aukštais. Jā, jā, nu ten ir, šeit pat ir vieglāk, tā ka visi turnīri ir ar tiešraidēm, visi var redzēt, tev nekur nav jābrauc, tev nav jābrauc uz kaut kādu Daugavpils sporta skolu, kur tur kaut kādās dzertuvēs, tur puiku vēl, tu nezinu, vai iznāks vai neiznāks, vai tu kaut ko redzēsi, ja? Mums ir tādā ziņā daudz vieglāk to visu. Nu, kas uztur tās sporta komandas? Lielāko daļu sponsoriem ļoti patīk mākslinieši sponsoriem, tieši saistībā ar to, ka ir konkrēti tā mērķautorija, un tā mērķautorija, nu, tu zini, ko viņi grib, tie pārsaikot jaunieši, nu, īstenībā tagad jau paliek tā, ka es esmu tāda, teiksim, pirmā Latvijas paudze, kas dabūja tāds normāls dators un datorspēles no 30, tad tie ir maksātspējīgi cilvēki, kuriem pārsvarā pašiem interesē arī spēlēt spēles, tātad datori, tehnika, IT lietas, pakalpojums, viss tur. Tur... Respektīvi, tie sponsori, viņi jau redz to mērķi autori ļoti precīzi. Jā, jā, tur ir ļoti konkrēti, ja, nu, jo 90%, kas skatās, viņi paši arī grib uzspēlēt kaut ko, tātad visu datoru tehniku viņam uzreiz var tur, un tie arī tādi forši produkti ar labu māržu, ko, nu, ko piedāvā, tā kā. Jā, un tā popularitāte ir milzīga, līdz ar to tā iespēja sasniegt autori ir liela. Jā, nu, un tā ir tāda... Klasiskais sports ar greizsardību, viņš viņi skatās, ne? Kad, kaut kādās vietās noteikti, un kaut kādās vietās, piemēram, mēs tāds mazliet vairāk tieši sporta vidē, kaut kādās vietās es uz futbolu ar skaudību skatos, jo futbolam tomēr ir tāda forša pirmīta struktūra, kā nāk nauda, kad notiek pasaules klausas, sanāk FIFA paņem naudu, tad viņi dal pa zaram, un kā bagātais uztur nabadzīgo arī, piemēram, Latvijā virslīgā, tad tas ir ļoti forši, un tas e-sportā, diemžēl, nav e-sportā. Kā tas cīnās? Ja tas spēlē jau tādā, ir tas pirmais līmenis, ir tier 1, kur ir, nu, tā kā visiem forši algas, tur tev var būt prēmija, tur pusmiljons, 20 tūkstoši mēnesī, tu esi superzvaigzni, un tu var spēlēt, un tas ir, piemēram, top 10 komandām. Un tu var būt top 25 komandā, un visticamāk tev maksās 200 eiro. Un tas ir, nu, pilnīgākais absurds, piemēram, tāpēc tāds futbolu, piemēram, es skatos mazliet ar skaudību, ja, kad, kur virslīgā mums ir Rīga ar rento miljonu budžetu, viņi maksā tādas kā soda naudas par ārzemes spēlētājiem, un Latvijas futbola federācija to naudu atdod Daugavpilī, kur visi ir latvieši spēlētāji. Nu, tā kā kaut kāda tāda ļoti forša sistēma, jā, kā pārdalīšana, kā bagātais dabūt daļai uzturēt, ja viņš grib būt tāds bagāts un foršs, tad viņam ir daļai jāuztur kaut kādas vājās komandas, un tas e-sportā, diemžēl, nav. Plus arī e-sportā bija burbuls un būs burbuls, es domāju, tu tas būs pirmo reizi, kad e-sportam ir kritums. Bija Face Clans, kurš izgāja tāda organizācija, kas ir tieši e-sport gaming satura, visus. Viņi izgāja biržām un šeit, un viņiem tur novērtēja uz 80 miljārdiem, un šobrīd man šeit viņi jau nokrituši līdz 8 miljārdiem. Nu, bija tas tiešām burbuļu princips. Un kāpēc? Tāpēc, kad bija baigais hypes, viss bija forši, bija pamatots, bija, nu, un tad daudziem tika iedalītas daļas krūtiem cilvēkiem uz sadarbībām, un visiem solīja, nu, kad davai, tad pēc tam, pēc pāris gadiem varēsiet tirgot, bet kā viņi aizgāja biržā, visi lec ārā un tirgoja savas daļas, un, nu, lai ātru naudu savāktu, un vienkārši tas burbulis tā uzsprāga, un šobrīd viņi tur darbinieks atlaiž, un tur arī viens latviešu spēlētājs tieši tajā komandā ir šobrīd, redzēsim, kas notiek. Nu, tur tāda neskaidrība vēl ir īstenībā, jo
Cik jauns ir tas? Nu, droši vien, ka tāpēc, ka tā industrija relatīvi nu, nav tik veca kā klasiskā vai ne, sporta pasaulē. Jā, un viņai nevienmēr ir pamata. Nav... Es domāju, tie paši sadarbības līgumi viņi ir balstīti uz kaut vienām lietām, ko no televīzija trūkst. Ir daudz, kas vienkārši trūkst mums. Nu, bet tie ir tā, ka tāda popularitāte būtu kritusies, teiksim, ne, popularitāte tikai augsts. Nu, nē, bija kaut pāris gadu apakaļ, kad mazliet nokritās, bet tā nekritās, tā popularitāte. Skatītāji, varbūt spēlētāji ir kaut kā mazliet pamainījušies, ka varbūt nu, visiem tāds ir, varbūt ne visi vienmēr grib, bet skatīšanās ir pat augstāk, es teiktu. Bet kas izsaka to? Man, piemēram, bērni skatās tos youtubers, kuri spēlē spēli, kuri viņi paši tā kā spēlē. Labi, jā. Tas ir tā, nu, nezinu, tā popularitātes atslēga, ka tu it kā pats vari to darīt, un tāpēc skaties, kā to citi dara. Jā, un nē, es pats agrāk, kad sāku, tas ir tiešai, tas bija vienā spēlē trešajā vietā Eiropā, un es arī nevarēju saprast, kāpēc man baigi tā skatījās, tieši Latvijas taisīja saturu, un... Un es kaut kad par tagad atsāku taisīt kaut kāds tiešraides un daudz mazāk tā popularitāte, un tā es sapratu, nu jā, nu tu skaties, pirmais, ja tu varētu, ot, nezinu, kaut kāds Messi, ja piemēram, ja tu varētu skatīties Messi spēles laikā, un viņš ar tevi runāt, tu viņam uzdod jautājumu, tad piemēram, hei, kāpēc tu tur iedevi piespēli, ja, un tieši, nu tas taisa tiešraidēs video, video jau var ir ļoti daudz šīs tam pamācošās lietas, vai kad kaut vai tas pats Messi spēlēt bumbu, viņš teikt, nu tagad es redzēju, tur ir tur caurums, tur es došu tur, jo tur, jā, nu tas ir tomēr tāds, it kā tu vari ņemt bumbu un iet spēlēt, bet ja tev viens no tādiem krūtākajiem ceļiem pasaulē, tur, nu stāsts, tas ir tāds insights, nu ko tu... Varbūt tā ir jaunā sporta pasaule, ka tu līdās, ja tas ir pieprasījums. Iespējams, jo, nu redzēt, nu tas pats, vai tev būtu interesanti skatīties, nezinu, tur kaut kādu biznesa cilvēku pasaulē šobrīd populāru, kuram varētu sekot visu dienu, kur tiešām tu viņš komentē savas domas, nu es domāju, būtu ļoti interesanti, nu man paklausīties. Jā, jā, no, ko viņš dara, kāpēc viņš to, vai kāpēc tāds viņam ir sapulcs, kāpēc viņš kaut kāds lēmums pieņem, vai ko viņš izdara tieši tā kā viņš, un tas to sāc. Bet viņi tā dalās, jā, tie e-sportisti. Jā, dalās. Nu, viņi vai ne izskalīt, iedalās, no e-sportisti pats dalās ar to, tu skaties noteikti arī kaut kāds tos crazy moments, kas var notikt, ja, jo tu skaties pasauli vienu no labākajiem, viņš var laik pa laikam izdomāt kaut ko dūli jaunu pamēģināt. Otrs tas ir vienkārši kaut kāds interactions arī ar elkiem, elku skatīšanās, vēl kaut kas, nu, agrāk noteikti jūs arī jaunībā braucāt pus Latvijai pāris kaut koncertu, jo nekur tur uzstājās tas, es viņu gribēju redzēt, nu, tas ir, tieši tas pats mazliet pamainīsies ir formāts, un šobrīd daļa datoriem to viss ir daudz vienā. Nekur nav jābrauc, vai ne? Jā, nekur nav jābrauc, tā kā. Labi, bet, teiksim, kas tad organizē tās komandas veido? Un tas ir tā kā klasiskā sportā ir tāds, nu, tā kā sporta menedžeri, ja, nu, kas, teiksim, izveido šo basketbola klubu. Ja. Nu, tāpat ir arī droši vien tajā e-sporta pasaulē. Jā, nu tas ir atkarīgs. Nu, tas pats Faceclans, ja tu minēji. Vai jā. Tā ir organizācija. Tā ir organizācija, tā ir ļoti milzīga organizācija. Sākās viņa noteikti ļoti maza, kur bija pāris spēlētāji, kur labi spēlēja, darīja foršs moments, tad dabūja kaut sponsoru naudiņu, un ap to vienkārši lēnām apaug. Nu, liekas, piemērs, laikam Latvijā būtu es arī, kad mēs sākām to geimošanu visu, arī Xermo bija ļoti maziņš, un es sāku taisīt YouTube. Man sāk parādīties, kad privātie sponsori. Es to naudu, ko varā attīstībā, vēl kaut kur, kā uzlabot saturu, kā vēl kaut ko. Un līdz tam brīdim, kad tu vienkārši pats nemanot, es apaudzis, un tu esi pat atdevis tam uzņēmumam. Jo, piemēram, to, ko agrāk mēs nekad noteikti neplānojam, ka mēs būsim tāds tur filmēšanas studija vai vēl kaut kas. Bet ir tā, kad es pats esi YouTube, tad ir tā, kad es centos attīstīties. Un es domāju, ar komandām ir tieši tas pats. Arī mums savulaik bija komandas. Bet mēs sapratām, lai Latvijā uzturētu nu, tās komandas un maksātu algas par komandai 5 cilvēku, plus vēl jau vēl treners, tie ir 6 cilvēki, un nu, par tādā vājā līmenī nu, gribētu uzskatot 200 eiro dot. Nu, tie ir, viņiem nav jātrenējās, viņi neprofesionāli trenējas, bet nu, tev gribētos. Un tie tomēr ir tā varētu savu 1200 eiro, plus vēl kādu nodokļi, plus vēl tev pašam kugādām šim darbībām ir, un mēs beigās atteicāmies no tā mērķa. Mēs vairāk tieši gājam uz to, kā veidot turnīrus un attīstīt jaunos. Bet es domāju, jā, tas ir iekšienē no viena cilvēka. Tā ir evolūcija nākotnē, vai ne? Ka tu jā. Jau akal izaudzis un tev akal komanda paliek kā tāda interese. Jā, jo arī pat tajā gadījumā, kad nāk tagad jaunie iekšā un saka, hei, mēs gribam taisīt komandu, mēs gribam vēl kaut ko, kā tas ir par cilvēkam vienam ir nauda, viņš tāpatās iet pie kaut kādā industrijas profesionāļa,
Vai viņam ir komanda, vai viņam nav, tad nav nozīmes. Un tālāk jau ar viņu būvē. Bet nu, sākās jau viss no kaut kādas tādas vienkāršas pieredzes. Dānijā, Zviedrijā ir e-sports skolas. Tur ir tur jau gadus desmit ir televīzijā e-sporta kanāli, un tas viss ir ļoti normāli attīstīti, ko integrējies. Tur konkrēti spēles spēlēt? Tur pat, kā pieņem pareizs lēmums, taktika, sapratni, komunikācija ar citiem cilvēkiem. Tur, arī bet... man spēlēt, piemēram, es vismūžu esmu spēlējis datorspēles, un... iznāks rītdien jebkura jauna spēle, visticamāk, nu, piemēram, uz kaut šaušanas bāzi, nu, kur ir jātēmē un jāšauj. Manas iepriekšējās zināšanas, es tajā spēlē visticamāk jau būšu labāks par 95% jebkur citu. Kaut vai tas ir pilnīgi kaut kas jauns, kur neviens nav spēlējis. Tā pieredze, tā saprašana, viņi iet diezgan līdzi, jā. Ja tu baigi maini to žanrus, nu, spēlēs, tad ir noteikti, jā, problemātiskāk. Bet tā, tas ir tā kā... autosportā pārsēsties uz citas klases automašīnu, jā, ir kaut kāds tehnisks lietas, kas pamainās, bet tu jau zini, kad iekšmāli tu griez tur, tu dar to, un tas ir tāpēc. Nav tikai tenis pāriet pilnīgi kaut kas cits. Jā, ja pārēji tur, tad noteikti tev varbūt tās palīdz tas, ka tu spēj nomierināties kā sportis disciplīna, bet tev varbūt kaut kādas tehniskās dotības nav, jo, nu jā, tu iepriekš neesi to darījis. Bet tu runā par to apaugšanu, tas tev kaut kā dabīgi notiek, vai nu, domā nu, par tevi, kā tu attīsti to savu biznesu un to savu redzējumu, no kurienes tev tas viss? Es domāju, tā brīvprātīgi piespiedu kārtā tas notiek. Mēs sākām, mums man šeit tā ideja bija vispār pilnīgi mierīgi, nāk jaunieši vēl. Atvērās konkurenti. Atnāca, paskatījās, uztaisīja kopiju pēc. Tieši tādu pašu. Un nu, tev ir tāds, nu, vai nu, tu tagad kaut ko dari, vai nu, visticamāk, tu mirsi dabīgā nāvē. Tu kaut ko dari, uztais nākamo soli. Atkal kaut kas notiek, kaut kādu konkurētu atvarās, kaut kas mēģina kopēt. Deva atkal ir, nu, un mēs mums šeit sekam tādā brīvātīgi piespēju kārtā esam visāk auguši. Lielākais augums, laikam, kas mums bija, kad mēs sākām sadarboties ar TET, bija Hypertown lielie gaming festivāli arī. Svedbank tur bija, man šeit gandrīz visos iesaistīt. Trīs reizes Cīpseli, divreiz Tallinas Saku arēna izpārdot, nu, tur. Hypertowns, ja? Jā, Hypertowns tieši, un tas arī, nu, vai mēs tur gadu iepriekš domātu, ka mēs tos tādu gaming festivālu un ko? Nu, nē, bet nu, mēs bija iespēja, mēs redzējām, kā to izdarīt. Mēs mācījāmies daudz ko no pilnīgas nulas un vienkārši darījām. Jā, šodien ir forši, jo tev ir ļoti daudz šeitiem pagātnes kaut kādas lietas, ko tu esi darījis pilnīgi dulas. Un tu var tā jau mierīgāk domāt, izvērtēt, vēl kaut ko, jā, bet nu... Mums, ka biznes ar konkurentiem ir līdzīgi kā kaimiņš, vai ne? Kad nu, vienam parādās batuts, un tam arī parādās batuts. Jā, viens tur kaut ko izdara, tam otram arī okay, lampiņas ziemesēklas saliek, okay, tam arī vajag. Mums, ka konkurence jau ir ļoti laba lieta. Mums, jā, arī, ne, jā man liekas, ka ļoti laba. Tas vienkārši draivo progresu īstenībā. Jā, jo mums arī ne, pa laikam ir, un tā loģika, kad vēl Lietuvā bija ļoti liela tā kā organizatora, kur arī izbeidza savu darbību pirms diviem gadiem, ka Covid trīs gadi jau tāds. Tad nu noteikti ir mūsos kaut kāda tāda augstprātība, ka redz, mēs esam vienīgi vēl aizvien palikuši, mēs tā esam, mums ir gribot, negribot savu veidu kaut kāds monopols, ja, bet tāpēc, un tagad tieši nesen atvērās atkal jauna iestāde, kas ir gatava ar mums konkurēt, un man ir tāds azartiņš uzreiz iekšā, es tā, okay, mēs jums parādīšu, ja, ko bet mēs... tas ir lokālā līmenī, bet principā jau tu jau peldi droši vien arī plašākos ūdeņos. Jā, nu plašākos ūdeņos, protams, kad ir daudz grūtāk strādāt, ir vieglā puse, ne grūtā puse. Grūtā puse ir nolendot projektu. Jo tie ir pārsvarā pārsimt tūkstoši projekti, nevis tā kā Latvijā, kur tu pāris tūkstošiem tieši tā esi. Galvenais ir nolendot. Kad ir jau dabūts tas projekts, tad mēs varam izdarīt nu, jebko, kā es uzskatu. Bet ko nozīmē nolendot projektu? Nu, tas ir vai nu iet kaut kādā konkursā, vai nu cīnīties pret citiem, piedāvāt savu labāko ideju, kā tu redzi, jo pārsvarā jau... Kāds ir, piemēram, tāpat Svedbank, pat ņemsim pa piemēru. Svedbank mums saka, mēs gribam e-sportu. E-sports ir ļoti plašs ēdiens. Ko jūs gribat? Vai jūs gribat turnīru? Vai jūs gribat savu komandu? Vai jūs gribat tur... Ir ļoti daudz tiem variantu. Un tu pārsvarā mēs, nu, tu raksti kaut savu ideju, kā šis ten uzņēmums var uzdarīt. Vai tā, piemēram, spēle, viņi grib savu turnīru, ja? Un tas ir tā kā... Un mums ļoti paveicās, ka bija šie tie Hypertowni, kurus mēs varējām likt kā piemērus, kad, re, kur mēs esam taisījuši arēnas turnīru, tur uz pāris tūkstošu cilvēkiem.
Tur ir grūti, jo ir konkurence, ir Vācijā milzīgs uzņēmums, kas nodarbojas tieši ar šo tā e-sporta producēšanu, šo veidošanu, un viņi tā kā tad Ukrainā bija, šobrīd viņi pārcēlušies tieši daļ notikumiem Ukrainā, bet kas taisa tiešām ļoti foršas skaišas šovs, un tad to ar viņiem konkurē. Bet tai brīdī jau, kad tu dabū un to projektu, nu, tur ir cits līmenis, tur nav, ka tev ir jādomā, kā iekmēt 50 eiro, ja tu gribi gaismas ugunsmetēju šovu un klients ar tevim ir viens prāts, tad viņš arī ir. Nu, tādā ziņā, kad tev... Sanāk, jūs šādas līdzīgas pasākumas esat taisījuši arī ārpus Latvijas. Ja? Jā, nu, mēs to sāku arēnu taisījām, mums bija tur patās arī mobīlai spēlēji, tā kā pasaules fināls, kur par 200 tūkstošiem spēlēja mobīla spēle komandas. Pirmā vieta 200 tūkstoši, tā kā. Pirmā vieta brauc mājas 200, un tur bija Brazīļi, Indieši, Amerikāņi, mēs visu vešanu organizējām, visu tieši tā, mēs uzvarējām konkursā pret citu kompāniju, tieši tiem pašiem vācu uzņēmumu, mēs izstāstījām, kā mēs uztaisīsim viņu labāk, kā mēs uztaisīsim foršāk, Un toreiz mēs ar to izdarījām. Un bija arī pasaules čempionāts basketbolā, tieši uz PlayStation. E-basketbolā. Jā, e-basketbolā. Uz Paldies! kur mēs tieši strādājam ar FIBA, kas ir Šveicē tieši basketbola federācija lielā. Un mums bija pieredze, ka mēs bijām latviešiem taisījuši ļoti līdzīgi, bet tāda vienkāršot versija, jo arī Covid laikā mēs ļoti sapratām, ka mēs varam palīdzēt. Basketbols aizgāja, tā kā viņam bija jābeidzās, jo Covid ierobežoja, bet visiem komandām visiem ir palikuši nepabeigts. Tā kā, savstarpējās spēles, jā? Ne tikai spēles pret sponsoriem, tad ir palikuši. Un, tā kā, saistības. Tad tika izdomāts, ka taisīsim basketbolu ar tām pašām visām galvenajām komandām, kas spēlēja tur. Tur bija spēlētāji, kas arī spēlēja, tie, kas spēlēja gan basketbolu. Jā, nu, kā kurai komandai, jā, protams. Okay. Un tad mēs uztaisījām to, un tad pēc tam sanāca tā, ka tieši FIBA pacēla savā sapulcē. Hei, mēs gribam e-sportu, un Latvijas basketbola federācija, viņi saka, hei, mums puiši rekordtājs, jā, un tur mums sanāca tā, ka mēs bijām tādi pirmie, kas kāja. Tur jau tā kā pilnīgi samaisīts katls sanāk, ja tu esi bijis labākā komanda īstajā arēnā, jā, fiziskajā. Jā. Tad digitālajā vidē tu jau varbūt tur ir pilnīgi cita gravitācija. Jā, tur varbūt pilnīgi, bet mēs dabūjām gan skatītājs, gan tika laists reklāmas, gan tiešraides visām spēlēm, tika izspēlēts visu, un kur arī beigās vēl sanāca daļa tā, kad sākās tas lielais turnīrs pasaules čempions, tad uzrētāja komanda varēja veidot Latvijas izlases bāzi. Tā kā tur vēl sanāca tāds vēl papildus, un ļoti forši, jā, tādās nieka basketbola. Basketbols nāca mums pretī, un mēs varējām tādas dūlas lietas taisīt. Bet es teiktu, ka priekš sponsoriem tas ir izcils darījums, tāpēc, ka patiesībā tev auditorija, nu, tur kļūst, pirmkārt, tu sasniedz pavisam citu auditoriju. Viņa ir cita, man liekas. Nu, viņa ir cita, bet, nu, tas ir jautājums, protams, vai tas atbilstai tavai mērķa auditorijai, bet idejiski, nu, tev tur bija klātienē viena auditorija sastopama, nu, vai caur tiešraidēm, nu, televīzijas tiešraidēm un e-sportā pavisam cita, ja, un bet atkal tehniski paliek var... arī gan tie komandu brendi, gan tavs brands tiek reklamēts. Nu, tajā laikā arī, nu, es jau gribētu teikt, ka laikam nevienam nebija baigā izvēle, jo, nu, Covid atnāca, un bet jā, nu, mēs izdarījām un diezgan forši. Sportam arī ir interesi, es domāju, nu, kā tu jau varēsi entertainment biznes, nu, izklāts biznes. Jā. Un skaidrs, ka tev ir forši, ka tu var aiznest savu spēli, savu brandu pie citas auditorijas, un tādā veidā pat beigās, nu, ārpus krīzes, pēc Covid laika varbūt gūt vēl papildus auditoriju tiešajiem sportam. Un tāds ar mums tieši tikko bija aptuveni 2 mēneši apakaļ. Mēs sadarbojamies ar Latvijas futbola federāciju un piedalījāmies oficiālajā e-FIFA tieši futbola pasaules turnīrā, kur Latvijas komandā arī mēs uztaisījām atlasi, piedalās čaļiem Latvijas izlases krēkli bija oriģinālē, viss. Un kas interesanti, no 4 izlases spēlētājiem, 3-1 pusprofesionāli spēlē to futbolu. Nu, tad mēs nospēlējam, novadījām, varam parādīties, un gan noteikti federācija ir forša, jo viņi piesaist tad kaut kādas jaunas acis arī īstiem futbolam. Un ko jums tas nozīmē noorganizēt tādu turnīru?
teiksim, no izmaksu viedokļa un arī no, nezinu, cilvēku resursu iesaistas viedokļa? Ten laikam ir jā, tas nesmukais, ka pa gadiem esam pielāgojušies. Ja vajag, mēs varam uztaisīt ļoti vienkārši ar divatā, teiksim tā, jā, un ir projekti, kur ir 20 cilvēki. Un šeit arī man šķiet ir mazā tā negodība, ja mēs salīdzam latviešu projekts ar ārzem projektiem. Viņi var būt pat faktiski identiski, bet summa un izmaksas ziņā var cena atšķirties pa 10 reizes. Bet tas ir sponsori jautājums? Tas ir, jā, Latvijā, diemžēl, nu... Mazā auditorija? Pat neteikt auditorija, kā tāda šī ten sponsoru nauda, ja mārketinga nauda nav tik liela. Nu, tur uzņēmuma X gadā ir 5000. Ja tu gribi taisīt, nu, tādam vidēji mazam uzņēmumam, jā, un ja tu gribi taisīt vairākas pasākumas gadā, nu, es nezinu, mums tāds ļoti vienkāršots pasākums, kur ir mūsu studija, jau mūsu telpas, mūsu tā kā zāle, kurā viņi spēlēs, kas jau ir uzbūvēti jau gadus apakaļ, ja. Viņam tāpatās mums pašizmaksas ir pie 3000. Jums jau ir jāuztur darbiniekiem algas, ir jāmaksā viss tāpatās. Nu, nemaz nerunāsim par kādu tehniku un tehnikas atjaunošanu, ja. Un tad bieži vien arī tur tieši tā uzņēmums atnāk, un šo, mēs tur gribētu aizpēc, nu, lai tādu vienkāršo turnīru, un nebūs tā, kad pat baigo kosmos ar skatītājiem sasniegs, nu, tur, nezinu, līdz 10 000, ja, tā kā būs tie, atkarīgs ir no tiem momentiem, kur sagriezt uz kādiem TikTokiem, bet jā, tas ir tāds sāpīgs kartupils mūsu biznesā tieši šobrīd, jo tiem, kam patīk un kas zina, vai kas grib, vai kuriem, pat es atļaušos laikam teikt, kad ir no augšas pateicis vai no kāds ārzem brands un saka, vat jums ar vajag e-sport, mums ir, mums tagad vajag neatkarīgi, cik tur skatās vai ko mums ir jāprāda, ka mēs esam Latvijā tur pirmie ar e-sport, ja? Tāda ir, bet tā ir padārgi un tāds mēs arī plānojam tieši taisīt tādu, ceram atgriezt kaut ko mazliet no pagātnes spozums, jeb kas bija tie Hypertone festivāli, kas bija pateicoties ar tētu 2 gadā un milzīgi un tad jā, šobrīd, lai tādu pasākumu uzorganizēt pat bez arēnas beigām, no ap 100 000 eiro. Un nu, nav daudz uzņēmu Latvijā, kurš varētu iztērēt 100 000 kādam tādai aktivitātei. Ja, jo tu nevari ar, nu, labi, tādās cīpsalā, tu kaut ko atgo ar biļešu cenām, bet, nu, tur tāpatās arī tas ir ļoti maz. Bet tā vienkārši ir, teiksim, maks par reklāmu un... Sponsoru naudu, jā. Jā, tā ir sponsoru naudu, vēlma atbalstīt, taisīt šovu, attēlot savu brendu labāk, sauciet, kā gribēt. Bet tas ir interesanti, šeit ir pilnīgi digitāla vide, tas e-sports pēc būtības, ne, bet norises vieta pasākumam ir fiziska. Nu, var atšķirties, bet pārsvarā mēs gribam, jo tas tomēr iedod cits emocijas, kad var dzīvē satikt tos cilvēks, kad tu dzīvē atnāc tur, vau, wow, kā tomēr tev ir. Tomēr tas dzīvais moments vai nekaut kur ir svarīgs? Nē, tas ir ļoti svarīgs. Mēs visi esam dienas beigās cilvēki un liels piemērs bija tie paši Covid gadi, kad visi strādājam no mājām. Nu, mēs bišķiņ jūdzamies nost vieni. Ir cilvēki, kur labāk performo un dzīvo vieni, jā, bet... Tuvāk ziemeļiem. Jā, bet nu, diemžēl un arī te pašā e-sportā, nu, tev ir jābūt cilvēkam, tev ir jāiet ārā, tev ir jāiet atpūsties, tev ir, tu dodies tādu pasākumu konferenci, tu satiec sev līdzīgi domājušos. Tas ir pilnīgi cits sajūts. Nu, piemērs, kāpēc tu hoķi skaties arēnā kaut vai ārā, bet kopā ar citiem. Jā, nu tā ir tā kopības sajūta, ka tur tas pats cilvēks blakus tev arī jūt par to pašu. Vai sliktāk remē, viņš pat jūt pret tevi, jo viņš ir varbūt par citu komandu. Bet jūs tā kā iekšē esat par vienu to pašu. Es tikai vakar vien biju skatījos to hokeju, un kad iesit mūsējiem vārtus mājās, bija, es eju pie logu un klausos, kā vietējos bāros visi, nu, kliet. Tas tur gribas to emociju, kas notiek, viss spēkšņi vienlaicīgi kliedz, jā. Bet jā, tas arī ir laikam, kas e-sportam ar sportu arī ir maksimāli tūl, ka tās ir tās emocijas, jušana līdzkaukuma, tā uzvara, varbūt tās pat, ja paveicās, man kā satura veidotājiem tas ir labs stāsts, no apakšas un lēnām iet kaut kur, un tas, tā kā tā arī ir. Jā, nu tu pie ekrāna tā nevar viens fanot, kā nu, tā kopības sajūta, nu tu viņu var tikai klātienē. Ne, jā, protams, un arī, nu, ja tev gadā ir šeit vairākas sacensības, piemēram, tajā pašā spēlē Counter-Strike, kur spēlē latviešu, nu, tu vari skatīties kaut 6 lielās mājās un uz vienām aizdot, un tev ir sajūta, ka tu biji klāt savā ziņā visam. Par Hypertone.
tur, es saprotu, ir ne tikai e-sporta turnīri, tur ir arī vēl citi novirzieni. Tur bija viss tas, kas ir tādā populārā gaming kultūra, tas bija gan cosplays tajā laikā, gan visādi tirdziņi ar to saistīti, gan anime, gan e-sporta turnīri. Tur bija ļoti daudz un plaši. Un pēdējā gadā pat mēs tika ļoti uz influenceriem, uz jaunajiem šiem saturveidotājiem spiest. Tā kā. Un tas mērķis ir ne tikai tā kopā būšana. Tas kultūras popularizēšana kā tāda bija tajā laikā. Mm-hmm. Es atceros, pirmajā gadā mēs taisam pirmo Hypertonu un man ir rīt panorāma atbraukus. Man pienāk un man saka, klausies, tikai nerunājam par datorspēlu. Nesakiet dators, viņi saka, mūsu skatītāji varētu nesaprast. Un tu sēdi un tu tā, mēs smējāmies, ka mēs nodarbojamies ar tādu izglītojošu darbu. Mēs, diemžēl, atsevišķi, jau mēs vadībā esam jau ārā varbūt no tās ikdienas komunas, kas spēlē ikdienā, jo vairs nepietiek tik daudz laika. Es spēlēju tāpat esmu kādā brīvē laikā, bet vairs neesmu tik aktīvs tieši tajā komunas veidošanā. Bet šobrīd, mēs nākam, tas nāk pie jums uz citiem podcastiem, es cenšos pastāstīt, izglītot cilvēks, lai tie vecāki saprot, tas viss būs daudz veselīgāk, ja viss sapratīs. Tāpēc, kā jūs jau pašā sākumā uzdot jautājumu, vai jūs bērni mājās spēlēt spēles, ir e-sportisti? Nav viņa e-sportisti, nē. Un jums bērns trijos naktī spēlēt spēles, saka, es tagad tur vēl muļķības, viņam ir jāiet gulēt, viņam ir jāatpūšat. Nē, protams, ja viņš tur ir kaut kādā mistiskā turnīrā pieteicies, kur tiešām var ieilgt kaut kādu spēles līdz 3 naktī, tur es vēl varbūt piekritīšu. Ja? Vai citā laika zonā. Vai citā laika zonā viņam kaut kāds turnīrs. Bet tas, ka viņš tur ar draugiem spēlē kaut kādu spēlīt, e-sports arī nav visas spēles. E-sports ir spēles, kurās tur sacensties un izmērīt šo ten sacenšanos. Vai tam e-sportam vispār vēl ir finansiāls kaut kāds fonds beigās, jo daudzām spēlēm nav. Tas ir vienkārši kaut kāda sacensība un tur pat beigās nav nekādas naudas balsts. Tāpēc šis ir sarežģīts jautājums, jo, protams, ka es kā vecāks gribētu, lai mans bērns no vienas puses pēc iespējas mazāk pavada laiku pie datora vairāk, kaut kur kustina kaut ko vairāk nekā pirkstiņus, ja? Bet no otras puses, teiksim, tur ir arī kaut kāds jauns iespējas. Ja? Jēgu, ja tavs bērns vienkārši spēlē caurām naktīm, bet ja tu esi nosīti kā sportists, tad tam jau parādās kaut kāda jēga. Jā, bet redz, sportistam arī ir jātrenējās. Vai tu, piemēram, man vienreiz bērns saka, es tagad mani paņēma komandā. Zini, mums ir treniņi tagad katru dienu vairākas stundas nopietni. Nē, tas ir, bet tas ir visticamāk, tas ir tas bāze, un lai cik smieklīgi nebūtu, tā komanda visticamāk ir smieklīga, un tas nav nekas nopietnas, bet tas ir tas sākums. Kad viņam, ka viņš vat viņam ir apņemšanās, ka viņš tāds tajā laikā, ka viņš nāks, kā viņš pie pirmajām problēmām tiks galā. To nevar saukt par e-sportu, bet tā ir tāda patīkama iezīme, kur bērns jau redz, ka viņš grib kaut ko darīt tālāk. Jo viss, kas ir šis ten komandas darbs, vairāk cilvēku darbs, tas ir tiešām ļoti apsveicam. Un ja viņi darās, tas tādā ziņā, tas ir pozitīvi, to es godīju. Bet man pašam ir divi dēli. Noteikti viņi savā ziņā ir laimīgi un otrs puses ir ļoti bēdīgi. Ja esmu no tiem vecākiem, kas Ziemassvētkos tā arī piesaka, bērni, jūs ziniet, Ziemassvētku vecīši nav? Saka, ko jūs gribat? Tiešām, ko es gribu? Bet viņš saka, es gribu tur stundas pie datora. Nē, viņš saka, es gribu tur futbolu uz datoru. Es gribu to. Es saku, lūdzu, es nopērku, kur jums ir jūs spēlēt. Ja? Un mēs arī kaut kā vienojamies, komunicējam. Viņi grib, ir kaut kādās spēlēs, un tās saucamās ādiņas pērkamās, ka to var izskat nopirkt, ka viņš maksā. Un es saprotu, kas tas ir, jo man tāds dzīvē ir viss bijis. Un es saprotu, es negribētu teikt, ka tas ir bezjēdzīgi, bet tas dod tikai vienīgi tādu mazu emocionālu kartu. Tas saka, ka mēs nopērkam jaunas bots. Forši, bet viņas varēja būt arī lētāks un vienkāršāks. Ja? Maniem bērniem ir, bet tajā pašā laikā, piemēram, vecākais dēls man trešajā klasē, ja viņš man šogad saka, tēt, es gribētu TikToku. Es saku, nebūs tev TikToks. Saka, vēl pāris gads nebūs. Nē, viņa vēl labāk jautājums. Kā tas ir, ka tev prasa šos jautājumus? Viņš saka, kāpēc nebūs, ja tu pats esi tur. Saka, tieši tādēļ, ka man ir 29 tūkstoši sekotāji TikTokā. Saka, tev nebūs TikToks. Saka, vēl paaudzies, saka, paskaties, saka, un tad varēs. Tā kā, maniem bērniem kaut kur ir ļoti forši, viegli. Tā pašā laikā kaut kur noteikti grūti, jo es zinu arī tās ēnas puses. Un liels piemērs, kur ar par tiem pašiem vecākiem runāt, kas
tic vai netic. Mēs, kad tikko sākām tās sacensības, braucām, mums bija tā komanda, un tad arī mums sanāca, bija Latvijā ļoti talantīgs viens jaunietis, man šeit 15 gadi. Nu, ļoti talantīgs vienā spēlē, un es viņu komandāju, es saku, mēs brauksim, nu, es tur māmai skaidroju visu, viņš laikam bija jau šķīries, un tad tur zvanīšot tēvs, un man tēvam ir jāskaidro, un es sūtu bildes, kādā arēnā viņam bērns spēlēs, ka, un, ka viņš nokavēs skolu divas dienas, ka viņš brauca manī, mēs uzņemos pilnā atbildību, un ka man arī ir bērni, un nu, tad, tas ir tāds audzināšanas darbs, un tad mēs dabūjām ar šeit otro vietu Baltijas turnīrā, un tas tēvs zvan, nu jā, nē, tāpēc es ņemu to datoru pirku, un viņš jau tā, jo, nu ir jau tas tēvs vai vecāka lēpnums, varbūt tu pat līdz galam neticēji tajā sākumā, nu tā ir lieta, bet nu, viņš redz, kad viņa dēls tiešām pilnā arēnā spēlē, viņš, nē, nē, nu, es lēpnums jau zinu, ir, jā. Jā, jā, es zināju, būs tā kā. Tu pieminēji brandus, tu pieminēji skinus, jā, ādiņas. Jā, ādiņas. Principā tas velkus uz tēmu blakus biznesi e-sportam. Arī klasiskajam sportam ir daudz dažādu neksim, blakus zīmolu izpaužamie biznesi. Kas ir e-sportam tādi nu, blakus biznesi, kas attīstās? Tas ir nu, privātais brands noteikti. Kādam spēlētājam šobrīd tiek uzskatīts, pad, ja tu būs mazliet vājāks spēlētājs par otru spēlētāju, bet tev būs attīstītāks brands, ņems tev jebkurā dienā. Tā kā, lai arī kā komanda grib uzvarēt, viņiem ir ļoti svarīgi tomēr sev arī pārdot. Mm. Un tad šis tiem brands, sadarbības, saturs, kas no tā izriest, merchandise vai kaut kādi šīs tiem lietas, tas ir nu viss, kas iet roku rokā. Bet tas nozīmē to, ka nu, sportists pats par to rūpējās vai viņa menedžeris rūpējās? Pārsvarā, jā, nu tie ir, tie pārsvarā ir paši, tie paši spēlētāji. Un nu... Nu, kā, man tās, kā es varu vispār to savu privāto brandu, teiksim, izveidot? Nu, kas man jādara? Nu, es nu, tas jau ir, tas noteikti ir atkarīgs katram pašam no tā cilvēka. Nu, man paveicās, ja es sāku to YouTube taisīt, sākās kaut video, tu pats montē, tu kaut ko taisi. Tu atstāji tādu kā nospiedumu, tu rādi pēdas pa sejam, ka tu te neesi, varbūt tu pat sākumā neesi tik labs, bet nu, tu draudzējies, tu tur, es nezinu, ļoti bieži latviešiem ir, kad savā starpā kasās, un tad dedzina viss tilts, un tad ar viņu vairs nekad nespēlēšu un vēl kaut ko. Nu, ļoti daudz tieši dod priekšroku nu, cilvēkam, ja tev viegli strādāt, tieši tāpat kā biznesā. Ja tu esi spēlētājs, kur ir viegli, tev sauks uz turnīriem, tev sauks vēl kaut ko. Un tad jā, nu, atcerēties ielikt to pašu bildi, atcerēties ielikt kādu storiju, uztaisīt kaut ko. Ja nu, tur pēc spēles ielikt kādu bildi, ja varbūt zaudēt spēli, kaut ko uzrakstīt. Tas ir tāds, tas mūsdienu arī lielā sporta un visu vietu vajadzība, kad nu, ir jāstrādā, kā tu sev pasniedz. Jo, ja tu nepasniegs, tu nevienam, diemžēl, nebūs vajadzīgs. Nē, protams, ja tu esi super talentīgs, tad tev paņems komandā, un tad tev piešķirs cilvēku, kurš ap tevim sāk strādāt, tev liks konkrētos laikos darīt lietas, bet tas pat īstenībā varētu būt bēdīgi, jo tas nebūs maksimāli organiski. Ja tu pats dzīvē sāc taisīt tās pašas saturu, stories, jeb ko citu, un viņi ir, nu, pat tavam, nu, tas tomēr ir tā kā tu esi pieredzis. Tavs zīmoks. Jā, nu kā tu gribi. Nu, nevienmēr varbūt tas ir labi, jā, arī Latvijā. Ja nav gauma. Jā, nu var nebūt gauma, bet ir latviešu, piemēram, ir tas pats viens latviešu, kas tajā FSKLĀ spēlē, kuram viņš ļoti, ļoti dīvains intervijs. Un es neticu, ka viņš ir tāds pa dzīvē, man šeit, ka viņš speciāli. Nu, viņš tā, ar vienu, viņam jebkuru interviju, viens vārds, jā, nē, viņš neko citu neatbild. Viņš tāds, un visi, tā kā, viņš ir ieguvis tādu troļa statusu, nu, ka viņš visus, nu, ka viņš ākstās, ka viņš, es nezinu, un tas arī dar. Viņš sākumā varbūt tas šķita, nu, tā kā, tas vārds cringe, ja, dīvaini jauniešiem, bet... Nu šobrīd viņš, es domāju, tādā ziņā viņš viens no atpazīstamākajiem tur, jā, to, jā. Ir, tas ir tāds, oriģināls, jā, nu tāds kaut kas savādāks, nu viņš tā jūtās, viņš tā dara, un... Nu sanāk, ka tas e-sportists ir tā kā tāds nu, uzņēmums pats pa sevi, kuram ir jārūpējis par savu tēlu, viņš atpazīstamību, jā, nu, un vispārē. Viņš ir, gribot, negribot, jāatzīst tā e-sportists, sportists, komiķis, aktieris, pasaka medītājs. Man bija varbūt tas pāris gadus tāds ļoti interesants salīdzinājums vienā citā skatūs. Teicu, nu, mēs visi dienas beigās esam galma āksti. Mēs izklēdējam cilvēks.
Un neatkarīgi, ko tu dari, nu, tā tava vēlme ir nu, maksimāli izklaidēt. Nu, un to, kā tu to spēji izdarīt, vai kādi ir tie tavi ieroči, anekdotes, vai kas tev tur ir salicis. Ja, nu, bet dienas beigās jau... Nu, Bet tās platformas, kuras varu to savu tālu veidot, nu, viens ir, tad es izmanto, varu izmantot soctīklus, nu, klasiski, ja, tur nu, Instagrams, TikToks. Eksportā visstiprākais soctīklus šobrīd skaitās Twitters. Kas ir ļoti dīvaini, jā. Nu, Twitters no soctīkliem, jā. Tieši e-sportam ir pieņemts, man pašam bija vairākas gadas problēmas, jo es vairāk nesmu no tāds YouTube vidus, mēs vienmēr, nu, kā Instagrams, tur YouTube, tevi redz, tur vēl kaut ko. E-sportam ir neskapēc ļoti, ļoti, ļoti stiprs Twitters. Un kas piemēram varbūt... tādā Latvijas mērogā pat šķiet dīvaini, jo Twitters, es negribētu teikt tāds inteliģento cilvēku soctīkls, bet nu vairāk viņš ir uz to, nevis tur asociētos ar kādām datorspēlēm un tādām lietām. Bet, ka tu īsi, ļoti īsi koncentrēt pasniegt ziņu, varbūt nav laika nu, skatīt. Nē, tās ir sports. Nē, es nedomāju, ka tas, bet man šeit, ka tā vienkārši pasaulē tie pirmie, kas sāka iegājās ar to, ka tā saziņa, komunikācija, ja tās diskusijas. Mums tomēr gēmeriem ir pierasta vecā laikot fórumi, kur mēs varējām veidot diskusijas, komunicēt, runāties. Tā es domāju, tāpēc vairāk. Mm. Labi, un teiksim, no tādām platformām tad ir YouTube un tas Twitch ja? Arī. Jā, tas ir Twitch konkrēti ir tiešraides, kur jūs varat veidot, arī YouTube var, un YouTube var video likt. Nu, es personīgi vēl zinu uzskatu, ka Instagrams ir ļoti labs, un daudz jau saka, ka Instagrams iet uz leju. Un vislabākais, gribot, negribot, ir TikToks. Jo tāds skatījums, kā var dabūt nu, TikTokā, tur ir, jā, tas algoritms, viņš ir, kaut kur es skatījos, kad cita intervija ir milzīga pasaules zvaigze, un tieši, kurš ir TikTokā, mums ir 16 miljonu sekotāji. Viņš teica, lai tam, kurš izdomē tā algoritma, ir veselība, viņš mūžīgi dzīvo, viņam ir viss labi. Viņš saka, es esmu miljonārs tikai daļ viena cilvēka, kā viņš uztaisīja to lietu. Nu, līdz brīdim, kamēr pamainīs algoritmu. Nu, sliktā gēnumā viņš jau būs kaut ko nopelnījis. Un atnāks jauns, kā teikt, un TikToks, TikToks, jā, lai ir cik stup nebūtu, tad šobrīd viņš ir tāds visārtākais, visātrākais, jo Twitcham vispār nav discoverability, jeb tev ir grūti atrast. Tur nav tā, ka baigi tevi iesaka vai brāda. Ja jūs tāds vienkārši ieslēgt Twitchu, jums iespēja atrast tur latviešu vai kaut kāds mūsu puļis būtu pie nulles. Un kā tad viņus kāds atrod? Tu veido citās platformās, kur ir atpazīstinājumi, un tad zini, ka tev ir. Un tas ir baigi, tāpēc Twitch kā platforma manā uztverē ļoti slikts. Mēs, kad sāku, es sāku tiešais, mēs sākām YouTube. Un YouTube automātiski pēc tavām vēlmēm, pēc visu met tev ieteiktē. Kas latviešiem visu laiku rādīja latviešu strīmus, tev varēja neviens nezināt, un tu cilvēkiem, jā, tu parādījies visu laiku, un tādā ziņā, jā, tāpēc es vēl zinu uzskatu, ka jebkur, kur tu veido saturu vai kaut kur tu dari, TikToks ir viss dulākais. Es uzņēmumam 3 mēnešu laikā reklāmas TikToks uzņēmumam, gojīgi zinamo, 3 mēnešu laikā 500 000 skatījumu. Un tie ir anormāli skaitļi, lai, un tu, mēs taisam paši in-house'ā, mēs trietā kameru, savi joki, savus humors, un lai es tādu saturu, piemēram, nopirtu, vai kāds, no kāda dabūtu tādu skaitļu, tā būtu ārkārtīgākā nauda, nu, tā kā tas TikToks ir. Labi, un YouTube'ā, teiksim, ar to saturu, tu arī kaut ko nopelni no tā pareizi? Nu, daudz vai maz, es nezinu. Nē, bet, kad mēs nu, taisījām tiešraides, tiešraides vispār ir bāzēts uz, negribas teikt tikai baznīca, bet jā, ir ziedojumi trauks, kurš grib tas met. Tieši tik vienkārši. Pirmos gadus, nu, kad mēs darījām to, nu nebija slikti, nu ļoti nebija slikti. Ja, nu, tas ir YouTube'ā, kurš... Tas bija YouTube, un pēc tam pārējot arī uz Twitch, tehniski tev tiek maksāts, ir tāda abonē, tu var dabūt tā kā kanāla abonements un dabūt maz bonusiņas, tu 5 eiro mēnesī ir, bet ir, jā, tie ir saucamieties ziedojumi. Bet tas ir arī YouTube'ā. Tad, jā. Kurš skatītājs, kurš grib noziedzēt? Jā, viņš var tā kā, nospiež un maksā no kartas, ieved summu, jā, un tas viss notiek. Tā kā tas ir pliks YouTube's kā tāds par skatījumiem, kad tev maksā. Tas ir, ko maksā jau YouTube's. Tur ir ļoti maz, tur ir jābūt. Es nezinu, Latvijā es domāju, ka kāds Roberts Vītols, kas ir Robīvorks, kam ir tiešām
katram video pie 100 tūkstoši, nu viņam tur pa video varbūt 200 eiro izlaca, nu tā kā, bet tur ir arī atkarīgs no nišas, kurā tu esi, vai ko gaming saturs kā tāds, ikseši latviešu valodā, pa viņu nemaksā. Ir daudz latvieši, bija lēkāk, ka daudz latviešu, kas krievs taisīja saturu, kas bija miljonu konti, tur 10 miljonu sekotājiem, un viņi normāli dzīvoja no tās naudas sadarbībām, vēl kaut ko. Klubs. Es vairāk vaļā vairāk arī pieminēju fizisku vietu, kur cilvēki nāk un spēlē. Jāsāk, laikam ir pirmo. Pirmais bija Sarkandaugavā. Pats pirmais, kur es pat nebiju īpašnieks vēl. Mans kolēģis draugs Jānis bija ilgu laiku strādājis tieši tirgoja datoru, tehniku, periferijas, viss šādas lietas. Viņš arī bija savu laiku Latvijas izlases spēlētājs Counter-Strike. Tā kā kapteins viņš bija, viņš vācu komandu. Savā laikā, izmējot, pēdējais 10 gadus nav, bet agrāk bija, kad bija arī šī izlaša spēles. Tā kā, tur nevarēja sadalīt, kuram ir īstāks un kuram ir jāveido un kā viņas veidot. Un viņas beigās izbeidzās, bet nu, bija arī šis izlaša. Un viņš strādāja, viņš visu redzēja, ka nu, pasaulē tas attīstās ko, un viņš izdomāja uztaisīt Sarkandaugavā. Bet Sarkandaugavā bija ļoti interesanti. Tur bija jābrauc ar savu datoru. Pašam jāņem līdzi. 40 vietas tukšas, vidū barčiks, tur viss dzērieni, ēdieni, viss, ko vēlēs. Un apkārt vienkārši vieta 40 datoriem. Un mēs nu tā kā, šo sestdienu notiks tādā un tādā spēlē, tāds un tāds turnīrs, visiem vēl jāmaksāja par dalību. Un tad brauc. Un es, ko tik neesam redzējis, jo vien bija pilns. Sākumā bija dīvaini, jo bija tā kā jāiemāc, jāprāt ar cilvēkiem, bet kad aizgāja, tad bija... Tas bija ļoti forši, un tur bija... Tas tusiņš tā kopā būs? Jā, tas, tas bija, moments, tie bija tie pirmie. Tāpat nebija, es uzaugu, ka bija tas internets zāļu bums, kad bija katrā jā, rajonā. Jā, pa 3-4 zālēm, jā, e-kafē, un kā tik viņas nesauc. Tad es uzaugu tur, tur arī nebija tas, bet šeit bija, jā, tiešām tāds pirmais Latvijā pēc ilgiem laikiem, kad visi sabrauc datoriem, tu tās spēles turnīri, tu tās notiks. Nu, ritīgi forši, un tas vienkārši auga, un mēs nesapratām. Un tad vienā brīdī, jā, kā jūs teicu, atradās konkurenti, kas uztaisa ir līdzīga vieta, bet jau nolika savus dators. Mm-hmm. Mēs uzreiz sliktāk, nu kā mēs tā, un visiem tā pie mums patīk, bet mēs esam vājāk uz to konkurenci. Un tad mēs uztaisījām... Nezinu, mēs ilgi noteikti neēdām, pārdevām viss, kas mums bija, un uztaisījām vecrīgā. Mēs atdām vēl jauns draugs, kas mums palīdzēja, un... Kāpēc vecrīgi tāds uzreiz tāpēc, kad, pilnīgi? Tāpēc, kad tiem bija centrā, un daudz sūdzējās, ka viņiem centrā, jums tur Sarkandaugavā jābrauc, kuram tur interesē, kāda vēl kodas vakaros piekdienas, kā tiks mājās. Vecrīgi, jā, tad mēs domājam, nu šausim uzreiz mums bija pilīva laukuma. Vagner jau. Un tu sirdī. Jā, turisma sirdī. Turisti, parastie cilvēki, jaunieši, ļoti ērti. Nu tā kā, un mēs uztaisījām nu, to lokālu vietu, un jā, tā bija tāda rītīga forša vieta, kur visiem satikties, visiem nākt, visiem tusēties. Lai cik dīvaini nebūtu, mēs nekad to vietu nepelnījām. Es te gribēju prasīt, Sarkandaugavā bez datoriem un vecrīgi ar datoriem, kā jā, tā dzīvot spēj. Jā, mums šeit ir bija 2500 tikai pa tālpām, jā, un šodien skatījos, mēs tur vispār, mums tur tik kosmiski un muļķīgi bija, un mēs nezinājām, vai mēs dabūsim vispār naudu, mēs bijām, mēģinājām kaut kāds kredīts dabūt, mēs bijām LIA pieteikušies, un tā bija investīcija, bet bija vēl kaut kur, jā, kur bija tie garantētie kredīti jauniem biznesmeņiem. Mm-hmm. Un tur mēs tikam līdz pēdējai kārtai, un garantēta nauda, mums ir ķīla zeme uz 200 tūkstoši, mums tur vajag zem 100 štukām, bet mēs tur varam ieķīlāt, nu jebko, nu tikai dodiet mums naudiņu. Un tur pēdējā kārtā mums neiedeva kredīti, jo bija tāda sajūta, ka tur tā vadītāja dēls pa nakti bija sēdējis pie datora, un viņi ir tik ļoti nokaidināti, ka viņi datorspējām vispār, viņi negrib dzirdēt. Nu tiešām bija, jo mums visās kārtās visur bija forši, visi saka, cik lieliski, jums pat ir savas cipa ķīlas, visi forši. Pēdējā brīdī mūs aplāls. Un mēs jau mēnešu 6 maksājam to īri. Cerību, ka mēs pielasīsim naudu, lai vispār mēs kaut ko atvērtu. Ja? Kā jūs zīmēja to biznesa modeli? Principā es rāvātu vaļā kreklu visām pogām un likā jā, nu, tur bija tā cā līnija, ka mēs centāmies sākumā visu, nu, kā vien varētu. Un līdz pēdējiem brīdiem man šie
vēl mēnesi pirms atvēršanās mēs nezinājām, vai mēs atvērsimies. Vai mēs salasīsim šo vajadzīgo naudu. Jo tur gāja visāds idejas, gan pārdot komunai, nu, ka katram pieder daļas, gan tur meklēt kāds investors crazy, gan vienkārši iet tur pie radiem prasīt naudu. Nu, es saku, bet visārāk laikam jā, mums izdragāja tas, kur mēs jau zinājām, ka mums ir nauda gandrīz garantēta, mēs esam visi tur plāns apzīmēts, viss bija forši, tur pēdējā kārta vadītāja jāparaksti, jādod, jā. Un man kolēģis teica, bija tiešām sajūta, ka viņai dēls vakardien ir tā, viņa nokaitināja spēlēt datoru, kad viņa nemaz negrib neko dzirdēt. Bet jūs vēl atvērāt? Mēs atvērām, jā. Mēs atvērām, un tas bija tāds crazy solis, tas bija vajadzīgs solis, un es domāju, ka tas arī palīdzēja mums tālāk. Jā. Nu, tā bija arī noteikti tāda spēcīga vēlme tiešām būt labākiem par tiem konkurentiem, ne? Nu, jā, īstenībā, jo konkurenti arī tajā pašā laikā saprat, ka viņiem vēlreiz ir jāuzlabojās. Bet mums tā laikā bija tieši nu, tā forša, kad jā, mēs sapratu, es gribētu teikt, ka mēs uz viens saprotam mazliet vairāk nekā standarta investors, kas grib atvērt šādu vietu. Tāpēc, kad mēs visu mūžu esam bijuši gameri. Mēs visu mūžu, mēs paši esam profesionāls vai pusprofesionāls spēlējuši. Mēs esam par to saņemuši naudu. Un es aizietu kurā vietā, kur ar tāds ir atvērušies mūsu te konkurenti. Es biju aizgājis ciemos. Protams, kad es nepamanīts nepaliek. Es ieju uzreiz jau zinu, kas es esmu, kāpēc. Es saku, trīs pastaigāt apkārt, nu, apskatīties, kas ko. Un es jau uzreiz ar savu acinu novērtēju. O, montori viņam ir labāk. Šitais ir ritī forši, šito padēs novērtē. Tur austiņas, ui, nē, šitās ir tādas, kuras, prot, zinu, kad ja puišiem būs lielais turnīrs, puiši nāks ar savā, viņi nevilks šitās. Nu, tas ir vienkārši viņas nekādas, ja. Un ir šīs tā nianses, knowledge, nu, piemēram, ja man pašam ir jāveido kaut ko, kad, nu, kāpēc, ko, un... Ten arī laikam, kad mēs aizvērāmies dēļ Covid tā Vecrīgā un pārgājām uz tādu filmēšanas studiju production, kur mēs sākām tādā dēļ tā, ka mums vajadzēja kaut ko filmēt, taisīt tiešraides, tur es Hypertown laikos Baltijas Esport Leagues. Tur daudz vietas, jā? Nē, nu, mēs no sākām, mēs vienu laiku dzīvojam pie Teta. Tēts mūsu uzņēma savās mājās, par ko viņiem mūžīgs paldies, un mums bija savu studiju iedeva telpas, bet mēs tur nekad nejūtāmies kā mājās. Un tomēr tu nāc tur septiņos, tev kaut kas ir jāsaka, jo kādu tur nevar ienākt, tur cits čoms vai vēl kaut ko, nu, tad tomēr liels uzņēma. Un tad mēs, jā, mēs beigās to savu telpu, un tad mēs taisam tev. Kāpēc mēs taisam tev? Mēs varam pārdot to citiem vēl, mēs varam piedāvāt citu, un tad mēs sākam piedāvāt tos pakalpojumus. Un jā, toreiz tas Covid, un mēs diemžādojam visu esportu. Esports beidzās. Latvijā bija kaut 2 gadi, kad nekas nebija. Nu, esports kā tāds, kur nāk kopā un spēlē, jā? Nu, tā kā turnīrs. Jā, un arī tos ten online turnīri, viņi bija ļoti vāji ar no mūsu puses. Tieši Latvijā, jā? Jā, jo mums bija tā doma, mēs arī, kad runājām, mēs visu laiku esam grūduši to naudiņu, ko taisījuši. Tas bija pirmais laiks, ka mēs teicām, hei, mēs būsim gudrāki, mēs tajā attīstīsim sevi bišķiņ citā sfērā, lai mēs neesam tik ļoti ietekmējami, nopelnīsim naudu tur. Tāpēc to nopelnīto naudu, mēs atkal varam taisīt turnīrus, nu tā kā, lai visu laiku nav, jo baigais spēks paiet iet un visiem kaut tos 2-3 tūkstoši, lai uztaisītu turnīru, un viņi tur obligāti mums tur ietago, obligāti tur ir tā jāatskaitīt, tagad es gribu zināt, kāpēc šī daistā, un tu par tiem 3 tūkstošiem izmēt, viņi sastrādā tā, ka tad būtu iedot, nu, 10, nu tā godīgi. Katram tie 3 varbūt, tā ir liela nauda. Jā, un tad... Un mēs sapratām, jā, ka mēs labāk gribam lielos projektus, ka mēs to savu portfolio gribam paaudzēt, mēs pārgājām, pamanījām tas lietas. Un arī drusku brīvību iegūt, nu tad neatkarība. Jā, protams, nu ir, tāds arī ir izvēle, es gribu darīt, agrāk mēs darījām visu, tad šobrīd es varu kaut ko izvēlēties arī. Bet, un arī rekur pagājušo vasaru nonācām līdz tam, kad, hei, nav Latvijā, kur uzspēlēt, tā esam jaunu vietu. Man bija atnākuši pat investori, teiksim tā. Viņš saka, nu nekur Andris 100 tūkstoši, tā es atpakaļ klubu. Es teicu, ne. Es saku, nepaldies. Es saku, man pat nauda visu. Es saku, ne. Un pārtaisījām konceptu, mēs uztaisījām milzīgu gaming tādu istabu tajā pašā ēkā Čiekurkalnā, kur mums ir studija. Un viņi ir tā kā turnīri tālpu uztaisīti, kur cilvēki var, un jāgrāk varēja nākt tā kā datorzā pa vienam vai divatā uz stundiņu divām, tur mēs uzlikām tā, ka mēs sanājām, mēs pirmkārt atdām to savu pamatu klientu, jeb savu draugu, teiksim tā, komanda, kur profesionāli nāks tur trenēties.
Mēs dabūjām komandu, un tā ir tā tāda viņa mājas arēna. Un viņiem tā abonēšanas maksa ir ļoti minimāla, līdz ar to mums ir tā garantēts, ka mēs jau nosedzam par to tā pliki īri katru mēnesi. Un tad mēs viņu savienojam ar studiju. Mums ir visur izlīgti SDI vada, audio vada, kad, ja mums notiek turnīrs, mēs uzsam kameras, iespraužam, un mums uzreiz iet ir productions visu. Mēs varam savus šovus taisīt, mēs varam taisīt turnīrs, ko. Un tad beigās mēs vēl sākām ap novembri izīrēt šo tā privātiem pasākumiem, darbiniekiem, uzņēmumi ir vairāk, kas nāk, tur tāpat bita, vēl kaut kas ir, kas... Tu var noierēt visu tālpu uz 10 stundām, 300 eiro plus PVN. Un tas nav darbi, tas ir, nu, citam ir tāds, ko mēs tur, nu, 10 stundu darīsim. Nu, nav, jums nav jāsaša 10, un vienkārši tas ir tā dērta summa, lai mums ir vērts visu mazgāt, tīrīt, cilvēkam braukt, nu, lai tas viss ir forši. Bet īstumā, pilnīgi visi 60 stundas, nevienam nav tā, ka... Bet ko viņi tur dar spēlē? Jā, tu savā, tu atnāc ar draugiem, tu... Savu turnīru. Tu saki, mēs gribētu spēlēt, tu pie, kad pasūti, tu saki, es gribētu tādu spēles gribam. Tu atnāc, esi sagatavots. Tev ir vieta galdiņš. Tā kā agrāk mums bija vecīgā bārs, nevarēja nākt savu ēdienu dzērienu, nekas nebija atļauts. Tagad tev ir galdiņš. Tu pats var nākt ar saviem ēdienam dzērieniem. Tu pats vari, nezinu, tur gribās pusi spēles vidū, ejam visi pīpēt, ejam pīpēt, visi aiziet pīpēt. Tā ir tāda, nu, tāda mūsdienīga tāpa, lam tāpa, vat, ja, mēs agrāk tā darījām, tu brauc pie čom ar datoru, lai kopā uzspēlēt, ja? Un tad šobrīd ir iespēja vat, noierēt to tāpu un 10 cilvēkiem atbraukt uzspēlēt. 10, ja? Jā, jā, nu šobrīd mēs arī pārmanījām to, ka tieši tā daudz nevar tās 10 stundas, mēs uzlikām 5 stundas 200 eiro plus PVN. Un jā, nu cilvēki nāk, atpūšās, ir forši, balītes, sadraudzības. Jūs teicāt, jā, ka varbūt var ir vairāk. Man ir bija, mums, piemēram, bija playtech, laikam, darbiniekiem uzņēmums tāds 20 cilvēku turnīrs. Un mēs arī varam novadīt turnīrs. Mēs esam... Es prasīt, mums ir kaut kāds trenerīts, kurš... Jā, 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 nē, mums tur bija pasaules kausa futbolā laikā. Viņi uz PlayStation spēlē, nu, izspēlē arī, jo viņiem ir internacionāla komanda un bija ļoti interesanti. Tad esam izbraukumus taisījuši ar datoriem. Mēs varam aizbraukt ar saviem datoriem, uztaisīt jums pasākumu jūsu telpās. Printifies, vairāki spēļu izstrādātāji Latvijā, kur mēs atbraucam ar komandu, uztaisam vēl tiešraidi. Un, piemēram, Printify gadījumā pat bija tas, kad visi pārējie ofisi var sekot līdz no mājām, skatīties, kā tavs kolēģis tur Jānis pret sekretāri spēlē, darās visas intervijas, šovi. Vat šodien vat mēs noskēlojam to lielo e-sportu uz kaut ko mazu foršu. Principā jūs uztaisāt tādu privātu šovu? Jā, nu iekšējam, jā, iekšējam uzņēmumam vai vienkārši darbinieku izklaide, kas arī pat es negribētu teikt, ka baig dārgais pasākums, tur jāskatās noteikti no tā, vai man jāved visu tehniku, man ir jāved bet izmaksas varētu būt tur, nu nezinu, uz vienu dienu tad kārtīgi, nu no 2 līdz 6 tūkstoši, ja? Bet mēs tur varam izklaidēt vienlaicīgi spēlēs tur 10 cilvēki, ja? Nu, un uztaisīt turnīru, būs serveri, būs viss izskaidrots, sistēma, kurā brīdī jāspēlē, ja? Nu, vai parasti gan šajos mēs vēlamies arī kādu mazu palīdzību no kāda administrātora, kas tajā uzņēmumā, jo viņam vieglāk ir uzrunāt, ka tagad jūs ejiet, nevis, kad tur nāk svešs un visiem ir tāda viegli ballīt, ja, un bet, nu, mēs esam, ten ir laikam tas stāsts, ko te prasīja sākumā, kā ir, nu, mēs esam pielāgojušies visam pa šiem gadiem vienkārši. Mums labs piemērs, ka jums ir telpas, jums ir tās iekārts, un jūs viņas nu, maksimāli izmanto. Jā. Nu, apmēram pienu, jā, no tā uztais sieru, tur vēl sūkals un pārstrādā. Vai nezinu, lauksaimniekiem ir traktors, viņš apvar lauku, pēc tam viņš vadā ar viņu turists, pēc tam piedalās glābšanas darbos, jā. Izklausās ļoti, ļoti no, tā ir. Izmaksu viedokļu ļoti pareizi un efektīgi. Tā ir, jā, un arī katrs nākamais solis, ko mēs cenšamies darīt, viņš ir ar tādu loģiku, kad, piemēram, jo mums vajadzēja tieši tādu studiju, tad kāpēc mēs to studiju neiztaisītu vēl citiem? Ja mums vajag augšā, lai taisītu savus turnīrus, kāpēc mēs to neizīrētu? Kāpēc ja mums vajag to? Visu laiku tā attīsties. Un kā jums tās idejas rodas, ko darīt? Man gribētos teikt, ka tu atkal nonāci līdz kādai konkrētai problēmai, un kur tu tajā brīdī risi? Nu, tā bija ar tām tiešraidēm. Hei, mums vajag tiešraidi. Jā, zvanam, cik maksā. Un, kā jūs paši teicāt, ja jums arī savu studiju, nu, mēs ar sākumā zvanam, prasam, nu, jā, izbraukumu tiešraidi, nu, 3 tūkstoši. Nu.
Ui, nu, un ja tev vajag tādas daudzas, ja, tad tu sarēķini, ka tev gadu laikā tur aizgāja īstenībā 60 tūkstoši, un tu pa 60 tūkstošiem īstenībā jau var savu jau uztaisīt. Es saku, tas ir tāds problem solvings, tas, kad visu laiku kaut ko, noteikti, kad sākumā, jā, tu 90% paņem to produktu izmēģini pie kāda cita, nu, lai tu pats saprastu, ieraudzītu. Nu, jā, nu, varbūt tu tiešām ieraugi, kad Ui, nē, tur, piemēram, mēs arēnā nekad negribētu, tā kā, ka mums ir tie lielie šovi, kur gaismotāji viss, tas lielos es negribu, tāpēc, ka tur čaļi trīs dienas iepriekš gazes balons uz jumtiem arēnais tūtē liek, lai tur būtu liesmas vēl kaut ko, nē. Tas mani pat trāku, ja? Bet tāda standarta lietas, ja? Šom ģirds draugs mums arī vienā citā podcastā stāstīja, ka viņš arī, viņam trūkst kaut kāds pakalpojums, un viņš... izveido uzņēmumu. Nu, protams, vienmēr jāskatās, kurā brīdī tas ir efektīgāk, bet tā kā tu stāsti, kā tu izmanto, principā 110%, vienreiz varētu teikt, jā, to, kas tev ir. Jā, mēs paņemam to, ko mums vajag, jā. Un mēs tālāk vēl skatāmies, vai mēs to varam pārdot, izmantot un kurā veidā. Un tā arī ir liela daļa bijis no tiem projektiem, ka mēs sākam priekš sevim kaut ko mazāk, paskatamies, cilvēki no malas, hei, vai mēs arī varam to pašu, jā, kāpēc ne, un. Tad šobrīd mēs, jā, arī domājam noteikti 10 reizes savādāk, nekā mēs esam domājuši jau sākumā. Ar ko tu sparingot? Tu piemini vārdu mēs, tev ir komanda kaut kāda, nezinu, kodols kaut kāds? Mēs esam tehniski, mēs esam pieci īpašnieki uzņēmumam. Gribētos gan teikt, laikam, ka tā divi galvenie, vai šeit sparing cilvēki, kas mēs un Jānis, otrs tieši izveidotājs, kas ir Goik Zanimo. Mēs savā starpā, tad man ir arī tāds draugu pulks, ar kuriem mēs laiku laikam atpūšamies, kur tieši tā visiem ir biznes, un kad tu vienkārši mētā kreizi idejas kaut kādas. Un nav tas standarts, kad ir, ja tu pārši cilvēkam saka kā dūla ideja, nu visiem ir uzreiz negatīvs. Tad tur mums ir visiem tā, kad visiem, wow, jā, kā tu vari, ko tu darīt tad, ko tu, nu, kad tu tā kā tād šitam vienkārši muldēšanās es viņu sauktu, un laikam kaut kas ir ģenerējās, bet man laikam visu laikam tā attīstība. Man vienmēr bijis skolas laikā, es nezinu, kad strādājis, agrāk bija arī veiklā pa pārdvēju strādājis, man ir ļoti grūti nosēdēt mierā. Man ir ļoti grūti, piemēram, sēdēt pie mācību grāmatas kaut ko un atkārtot visu laiku, vienu un to pašu. Es to zinu, es izdusīju, viss man nevajag. Nu, tā kā, tāpēc arī, varbūt, skolā es tāds problēma bērns biju un viss. Un šeit arī ir, nu, mēs tāds, iet, o, es varētu paskatīties, kādas ir video studijas Amerikā. Es vienkārši sēžu, skatos YouTube, ok, a kāpēc viņš tā dar? Ok, tā, nu, tas ir tāds... Man pašam ir kaut kāda interese, pašam gribas attīstīties, man savulaik viens no pirmajiem priekšniekiem, viņam ofisā uz sienas bija uzrastīts milzīgs uzraksts, problēmas dar man laimīgi. Un laikam es kaut kādā veidā to esmu no viņa pārņēmis. Šis kaut kur ir mums šajā te, vai ne, raidījumā dzirdēts, ja, no biznesa cilvēkiem, ka tā problēma ir patiesībā ļoti laba lieta no vienas. Jā, ne, ir, protams, ir tie sāpīgie momenti, un man kolēģi, mēs zinu, pēc tiem pašiem Hypertoniem bijušas smagas depresijas, ja, nu, kad viņš ir izlādējies, mēs esam darījuši visu, un tā ir liela problēma, ka bieži vien mēs daram visu. Un man ir bijis, ka tu taisi šovu, kur tev ir līgumā ierastīts sodnaudu, ja tu kļūdies 6 miljonu. Un saproti, ja tu kļūdīsies, tu zaudēsi visu šodien. Ja? Nu, un bišķiņ, nu tu jūti, ka tev galva sāk peldēt, ka tu neesi gluži tāds, kādam tu gribētos būt. Tā kā, tas viss ir, bet man tas ir interesanti. Jā, man patīk, kad atnāk arī šodien pie manīm gan tie pašai e-sports, gan uzņēmumi un saka, mēs gribētu kaut ko tādu, kas nevienam nav. Ok, tagad tev man ir prieks strādāt. Man ir forši uzreiz strādāt. Jā, mēs ļoti daudz tieši Latvijā uz green screen taisījām lietas sākumā, nu, uz zaļā ekrāna, kad varam jebkādu fonu. Arī vēl es vienu, tas ir veids, kā mēs esam to produkšanu uztaisījuši lētāku, jo mēs ar sākumā tur taisam galdu komentētājiem, galds 4000. Tāds man viņš izmaksā 20 eiro, viņš vienkārši jāuzzīmē grafiskajiem dizainiem, nu 2 stundas viņam tur laika, nu tā kā tieši tik vienkārši, nu, un tad ir laikam tas tie absurdi, protams,
tu nevari iedot to vien tādu dziļumu, tu nevari iedot atsevišķu lietu, bet tu var radīt, un tai gamingā bieži vien tas izskatās ļoti forši, vai ka būs sports, tāds pasaules kausa Katārā, mēs uzbūvējām stadionu Katāras digitāli no iekšu, un komentātori tā kā būtu iekšā tajā Katāras, jā, un tie karogi plīvo kaut kas, protams, kad cerēt, un kas ir forši šajos visos grīnskrinos, ir viegli un patīkami izvietot sponsors, jo tu arī, piemēram, mēs būvējam stadionu, tu stadionā ieliec, tur, kad ložas nosaukums vēl kaut kas, nu, ko tu dzīvē tam būtu neiespējami arēnā iet tāds ložu pārkrāsot vai vēl kaut ko, nu, tas ir... Ļoti naturāli tāda sponsora integrācija. Jā, nu, to ir, tas mums arī patic, un man šis ten crazy lietas... Kā mēs smējamies arī, bet es teicu, ir tie Latvijas projekts, un varbūt gan arī tās pats projekts ārzemēs, bet viņš maksās desmit dārgāk, ka tu būvē, nu, tur man mēs smējamies, ka mums kāds projekts, nu, tu būvē, jo tādās grafikas, visa e-sports, productions, tad man tur ir kaut kāds Jiggles, vai tur jau Volkswagens, vai tu Porsche. Tad mēs tur pārst, nu, klients ir samaksājis par Volkswagen, bet viņš grib uzlikt disks no Porsche. Nu, davai, liekam disks klāt. Mēs tā kā iekšēji smējamies šitā. Ten. Un, nu, tā ķīviķošana tāda interesanta man. Bet tas man īstenībā laikam dod to kaifu, ka tu vari paskatīties. Un, laikam jau arī tā sacensība garas, kad sveic pasaulē noteikti tur pasaules čēmis kaut kāds, un es redzu grafikas, es tā, nē, šitam es izdarītu labāk. Mm. Šeit es tur, tur bija kamerā, pus fokus, nē, tam, jā, tur vēl kaut ko. Un tas arī bija laikam, kāpēc mēs varējām tik labi attīstīties, kad tajā e-sportā, kad Jānim bija milzīgi pieredze tieši kā izlases kapteņam, kā tādam profesionālam spēlētājam, man bija kā satura veidotājam, plus es biju tāds vairāk hands-on čalis, bet viņš ir vairāk tāds burtkāps, papīra cilvēks, ja viņam patīk. Kā ir uzrakstīts, tā ir jābūt, un esam pilnīgi pretējis, ja? Mums kaut kā tas... Ķīmija veidojas. Ļoti labi sadarbība, jā. Jā, kad... Un kas vēl ir jūsu darbinieki vai komandas spēlētāji? Šobrīd jau sanāca arī klausīties jūs pirmo podcastu, ja? Tad, nu, laikam jau man ir jāsaka, ten ir tā mūžīgā mazā biznesa, nu, vai mūsu maziem saukt, bet mēs teikšu, kad esam mazie, tā sajūta, ka vienmēr ir startups un ka viss dar visu. Nu, tad tā ir mazliet. Protams, mums ir sales nodaļa, kur cilvēki mēs cenšamies, lai viņš 90% lai fokusēs sales. Bet tā kā tā industrijā pārsvarā nāk, un mēs ņemam cilvēks, kas mīl to industriju, tad, piemēram, mūsu sales persona ir arī atsevišķi spēļu turnīru komentators. Jo viņš ir viens no labākajiem komentētājiem industrijā, Baltijā. Nu, un tāds mikslis sanāk, nu, diemžēl, vai piemēram, tur projektu vadītājs arī, jā, tur kaut kāds, nu, viņš gan vada projekts, gan ko, bet bieži vien viņi redzēs ekrānu otrā pusē, kur viņš runās, jo viņš ir tiešām lielisks. Nerunājot par studijas darbiniekiem, nu, mēs laikam daram visu. Vajadzēs vest, krāmēsim, liksim, vedīsim, būvēsim, nezinu, visu, ko vajadzēs. Bet ir arī slikta pieredze ar šo visu. Agrāk, kad taisījām lielos projekts, tā pašā Tallinā es atceros, nu es izdegu, man šeit bija 72 stundās gulētas 5 stundas, tikai lai iekrimētu 1000 eiro, lai nepaņem papildus darbinieks. Un es, nu, tur es tieši tā ganīs arī to šovu sabojāju, jo es nebiju izgulējies, es jau paliku īgans, es sāku... Nekas vairs nepatīk. Jā, vairs nekas nepatīk, bet jā, jo tur bija jābūt. Mēs aizbraucām uz viesnīcu, mēs noierējām viesnīcu, mēs noierējām visu konferenču zāles, un mēs iekš viņu konferenču zāli uzbūvējām savas telpas. Mēs bijām apzīmējuši Latvijā 200 OSB plāksnes ar grafitī, un mēs vienkārši noierējām konferenču zāli, vienkārši, lai nebūtu tā kā konferenču zāli, bet lai būtu sajūta, ka mēs esam kādā tur krūtā vietā. Mēs vienkārši būvējām par nakti šumiem, un tagad esam izbijis celtnieks. Mēs, nu kā, nu pats es tev par nakti, un saskat, ko tur problēma, jā. Un kad tu pēdējā dienā jau bija jātais tur arēģi šovs, un tu esi nogūst, tu esi nekāds, tā bija kļūda, lai iekrimētu pārsimts eiro, nu, un tad šobrīd mēs cenšamies, piemēram, es esmu kaut kur palaidis vaļīgāk, nu, ja ir baigais nogums vai vēl kaut ko var uzsūtīt darbinieka mēdienu, ja garāk dienu, kaut vai, nu, tehniski man nevajadzētu, bet, nu, lai viņiem ir bonciņš, vai, ja pēkšņi ir kaut kur jābrauc ar to pašu paņemt taksi, vēl kaut ko, lai, nu, lai kaut ko bišķi atvieglo, kas ir izmaksas ziņā, it kā, nu, varbūt tāda nepatīkama pozīcija, bet, nu... Nu, tur jau vienmēr jāizvērtē. Jā, nu, kurā brīdī tu esi cilvēks, un kurā brīdī jau tu ej, tā kā,
Ieknumēsim katru santīmu, viņi neko nedarīsim. Nu, par darbinieku motivāciju arī jādomā, tā kā tas ļoti forši. Nu, mēs, man gribas ticēt, ka mums ar Jānu arī sanāk, ka mums daļai tā komanda atšķirās. Jāns vairāk strādā ar sales projektiem cilvēkiem. Es strādāju vairāk šiem tehniskajiem studijas kreatīvajiem cilvēkiem. Un nu, mana komandas puse, viņi ir, es esmu ļoti tāds familiārs, esmu uz ģimeni, esmu, ka tev jājūtas labi, ka tev forši, nezinu, tev tur tētim mašīna noplīs, es pats aizbraukšu tev palīgā, nomainīsim riteni vēl kaut ko. Ja Jānim atkal ir bišķi savādāks attiecības. Mums tā, es saku, mēs tā ļoti atšķirmies. Nav iekšējā konkurence. Nē. Jāņa darbinieki. Jā. Nē, es domāju, ka man ir atkal noteikti citi mīnus. Esmu ļoti haotisks cilvēks. Un tur atkal noteikti citiem tas var traucēt, kad es varu būt arī ekspresīvs, ka pēkšņi kaut visi slikti. Tu uzņēmu balīdz būtu ļoti interesants, man liekas. Jā, nu, es varu arī tā, kad es apstāšos sistemas vidū visiem nodošu tā, ka viņi ļoti jutīs. Jā, bet jā, nu man ir uz tādu lojalitāti būvētu darbinieku. Es atpūšos arī ar darbiniekiem, mēs cenšamies. It kā jau tāds pasaulē saka, ir slikti tā, ka nu, tu strādā, kad jāatcerās, ka darbs nav ģimene un otrādi. Jā, bet nu, man šķiet, ka mums tas, kas to dara, ka nu, mēs tādu kaifu ķeram darot tās lietas un ka mums pašiem gribās atpūsties kopā. Mēs darbojamies un tad arī laikam ir vieglāk, ka tu piezoni, nezinu, tur trijos naktī darbiniekam, vat pieši ieldo Porziņas Latvijā, mums iespēja dabūt interviju jāiefilmē. Viņš sapratīs. Mm. Nu, bet nu, tā pašā laikā tas ir kaut kāds ceļš, kur mēs abi esam kopā vairāk gājuši. Gan viņš izprot atsevišķu situāciju nopietnību, gan, piemēram, nezinu, pēkšņi ir kaut kāds sīkums, kur atkal viņam iegāžās, kad klients kāds ir pārcēls, un nu, viņš gribēja braukt uz laukiem. Es saku, nē, es aiziešu tavā vietā. Nu, tā kā tās attiecības tiek veidotas, un tāds arī mēs tieši bijām kolēģim savam uzsaucām, tikko bijām uz Latviju-Kazahstānu hokeju arī. Loža, kreklu. Labi spēle. Jā, nu 0-7, no ložas objedām. Mēs vēl uzvarējām, izgājām ārā, es saku, es tev vēl kreklu uzdāvināšu un visu. Es saku, mēs tur arī kaut kādu sēžam, tur aliņi iedarām. Es saku, nu tu jūties vispār apmierināts, jo es viņu tieši handpikoju. Es viņu paņēmu pie sevīm konkrēti čali. Es teicu, es gribu, viņš saka, veču, es nekad mūžā to neesmu darījis. Saku, bet man vajag, tev ir tā deksme, tev ir tā vēlme pret to. Es saku, tev patiks. Ja tev pirmajā mēnesī netiks, ej prom, viss kārtībā. Es tev nevaru maksāt kosmosu, tev iedošu bišķi vairāk nekā tu pelni iepriekšējā vietā. Bet es gribu ticēt, ka tu nāks ar prieku uz darbu. Un tad es kaut kad ar viņu runāju, es saku, nu, kā tev ir jūties? Viņš saka, nu jūtos, jā, nu, es saku, ir, protams, tas tāds startup feelings, kad tu vienmēr kaut kur kavē un ka kaut kas nav izdarīts, bet man gribēs ticēt, ka mēs vairāk vai mazāk visi esam priecīgi ar to, ko mēs darām. Forši, es īstenībā gribēju iekomentēt arī, ka tu teici, drusciņi tādu sajūtu par to haosu atbildībās. Ja, man tas izklausās pēc tādas efektīvas resursu izmantošanas, ja, jo nu, tu nevari nodrošināt to darbinieku ar nepārtrauktu komentēšanu. Ja? Jā, nu, tāpēc mums arī ir daļa, ka mums ir, ja mēs agrāk centāmies visu turēt in-house, nu, tā kā uz pilnu laiku algu, šobrīd daudz mums ir pārēc uz to, ka mēs outsourcojam vai ņemam uz kādam autoru atlīdzību vienošanā vai vēl ko, jo tie turnīri ir vairāki, ja pēkšņi ir kaut kāds gada projekts, mēs to varam uz gadu pilnībā piesaistīt, nu, mēs tur arī mums fiksējās. Jo, diemžēl, nu, mēs arī esam no tiem visiem kritumiem, kāpumiem, mums ir gājis visādi, mācījušies, gājuši sauri, bet jā, nu, man gribas ticēt, ka nāk, galvenais, ka nāka prieks cilvēks uz darbu, ka viņam ir vēlme tur atrasties un ka viņš jūtās. Man liekas, ka es skatījos tai GoX Animo mājaslapā, tur ir vakances, ja, un tur ir dažas ir vaļā, dažas ir ciet, bet tur ir tie apraksti, kas tiek prasīts no darbinieku, nu no cilvēkiem, jā. Un kādi tie pienākumi, tur, nu, tur, teiksim, turnīra komentētājs, ja tad turnīra organizētājs, ja, ka tur un tā, un diezgan interesants tās lietas un tāds netipisks, un es nedomāju, ka tev ir gatavi darbinieki ārā, tāpēc es domāju, ka tas arī ir tas, ko tu saki, ka tev svarīgi galvenais, ka ir deksme, un tad jau Jo esmu gājis visādiem cauri. Mums visgrūtāk savu laiku bija marketinga cilvēki. Jo tu nevar paņemt ielikt marketingu cilvēku e-sportā, jo viņš nesaprot neko no e-sporta. Un mēs tur reizi arī mēs izlēmām, kad mēs ņemsim gameri, meiteni,
Nāc, viņu pa marki uz otru pusi. Kad vienkārši, nu, kad, nu, tu nevari paņemt kādu industriju standartu cilvēku, un viņš tur, oh, jādara šitā, šitā, un mēs skatāmies, tas viss ir tik nepareizi mums tieši, nu, kā cilvēkiem, kas ir iekšā. Un jā, nu, ir daudz šīs tam nianses, kur nu, mēs esam maksimāli savādāki. Izdevās? Ar marketing meiteni... Es domāju, ka izdevās viņai attīstībai, mums beigās neizdevās, bet viņai tas, cik mēs gribējām uzkraut uz viņas pleciem, bija smagi pa daudz priekš vienu cilvēku, un es gribētu teikt, ka tā bija nevis viņas kļūda, bet vairāk pat mūsu, tas, kad mēs paši visu varam un ka visu pacelsim, un tad mēs tur tā meitene bišķiņu saspiedām tā, ar tiem darbiem. Un. Viņai gan pēc tam attīstīsies tā karjera ļoti laba, tā kā es ceru, un viņai labi atcerās. Marketing jomā, jā? Jā, man šeit, ka būtu marketing jomā. Un tādā ziņā, jā, mēs vēl zinu, ka pa laikam tur satiekamies, viņi nāk pat pie mums, viņi arī iepriekšējiem darbiem organizēja tos turnīrus caur mums, vai, nu, tā kā mums, pagam, līdz ar to mums ir ļoti labas attiecības, bet jā, nu, tajā pašā sākumā mēs viņu, mēs dabūjām viņu nomainīt, jo mēs jau tieši sapratām, ka, nu, pieredzīti pietrūka, bet tā bija mūsu problēma īstenībā, nevis viņas, ja tā atskatās. Un kā jūs šobrīd risinat to marketinga jautājumu? Haotiski. Šobrīd marketings ir mums ļoti, es teiktu, kad ir vājš, tāds, nu, labi, mums ir tas... Tas monopols, ka mūs tāpat visi zina, mūs tāpat visur sauc, mēs tāpat esam labākie, ja? Bet nu, mēs izējām laikam vairākus to saturu veidošanu, kas ir agrāk, mēs taisījām kaut kādu nišu saturu, kas bija intervijas ar e-sportistiem, kas vēl nav kaut kur pat tikuši, vēl kaut ko, nu, jo tie ir mūsu cilvēki, mēs to visu saprotam, tad šobrīd, jā, mēs taisām iegāršot un interesanto kaut kādu TikTok saturu, kaut kādas intervijas, vēl kaut ko, un tāds standarta turnīra marketings, viņš ir diezgan generika. Sanāk, jūs taisat marketings ar komunikāciju, kas būtu. Jā, jā, mums vairs nav. Mēs tur, ja, protams, ies caur tam pašam Instagramam, kur ir vienkārši, jā, kur es beisos ārā, ka mums ir standarta klišeiskās turnīra bildītes un nav cilvēki un nav emocijas un nav tās, jā. Bet, nu, jā, mēs kaut kādā brīdī jau sadabūjām kaut ko nogriezt nost, kaut ko samazināt, kaut ko atvieglot un vieglāk ir uz katru šo ten lielo turnīru vai pasākumu gandrīz vai algot ārēji vai skatīties, pielāgot kaut kādu kampaņu konkrēti šim. Vai aģentūra vai kaut kas līdzīgs jums nav bijis kādreiz padomā? Mums vienā brīdī, ka mēs tik daudz ar tiem influenceriem darbojāmies, tieši satura veidotājiem viss, mums noteikti Latvijā man šeit nav tāds, ar kur mēs neesam strādājuši gandrīz vai. Un tā vienā brīdī man bija doma taisīt tādu kā influenceru aģentūru jau ar gataviem pakalpojumiem apvienot mūsu studijas pakalpojumus ar visu. Pirmsim, jūs pašvaldība, jūs gribat tur paņemt tā jauniešu, man ir interesanti jauniešu dienas. Mēs ar autobusu vedam tur 2-3 runātājus jau gatavs, jauniešiem interesants. Mēs taisam saturu, mēs taisam jums jūsu Facebook kodā tur laiviņu, mēs uztaisam pēc tam mazā atskatu, jo mēs jau tāds komplektiņas. Un es jau tur biju izdomājis ritīgi forš, bet dienā, diemžēl, tikai 24 stundas, un man pašam ir 2 bērni un sieva, un man pagājuši mēnesi, man šeit 300 stundas nostrādās, tā kā, nu. Tev ir gala pilna ar ideja. Jā, man ir crazy idejas, un es nesaku klausījies tieši, es saku, jūs tā pirmo interviju ar saldējumu to. Amen. Viņš es ļoti priecājos, ka viņš teica, viņš tā, nu jā, nu es esmu lēnām iemācījies atdot tos darbus citiem un pastāvēt no malas. Nu, ne, es nezinu, man ir tāda problēma. Nu, tā kā es uzticos dažiem cilvēkiem ar laiku, bet man vieglāk ir visi izdarīt pašam tā doma. Bet, nu, varbūt tas ir gadiem nāks. Tas evolūcijas stāsts varbūt, jā. Iespējams, varbūt ne? Nu, jā, nu, tā kā, to es nezinu. Bet, jā, viņš tieši arī uzsvēra, kad parasti tas ir, kur ieciklēja šie mazie, ka paliek, ka tu dari tik daudz viens, ka tu vienkārši vairs nevar no ārs un tā kā, tieši tādēļ ir arī jāskatās cilvēkiem, lai daudz ko uzināt, jo pat redzēt, es kaut ko varēju tādu sev aizdomāties galvā ielikt. Forši, paldies, ka tu atnāci, paldies, ka tu iepazīstināji mūs ar šo pasauli. Lai tev veicās. Super, bija prieks atnāk. Lai izdodās.